Lūk, muzikālā banka 12 minūtes pūkstens rādījā pāri diviem studijā, joprojām baibūnam, un mani ir piepulcējušies arī, varētu teikt, trīs roka vecmeisteri. Tā drīkst jūs saukt? Divi. Divi, jā, labi. Viņš ir jauns soks. Māceklis vēl. Tie vecmeisteri nāciet tuvāk mikrofoniem, jā? Tā, riktīgi apsēdieties. Tā kā mikrofonos, lai var parunāt, tātad Aleks Harijs Zariņš un cilvēks, kurš nav vecmeisters, Artūrs Zemnieks. Nu, trīs viņš būs vecmeisters. No kur brīži kļūst vispār vecmeisters? Nu, gadiet. Nē, bet tā... Ja runāsim par smiltīm, ot, tikko parādās, jā, tad ir vecmeisters. Bet vecmeisteram tātad divi vecmeisteri, Aleks un Harijs Zariņš, ar savām skaistākajām dziesmām priecēs visu Latviju milzīgā plašā Opus Pro koncertūrē. Ja? Tā būs? Jā, laikam būs. Tā ir iecerēts. Opus Pro 30 gadi jau jums ir. Nu tā sanāk, jā. Nu, gandrīz, jā. Nu, jā, iznāk ar rudenī. Ja ņemsim, ne, tad tas tad pirmā tāda publiskā bija tāda rudenī, bet pirms tam mēs arī ļoti daudz strādājām arī. Nu jā, atskaits punkts vienkārši no pirmās publiskās uzstāšanās. Atceraties to savu pirmo publisko uzstāšanos? Bildes. Bildes? Tas jā, ir bildes 86, jā. Fotografiķi institūti. Grand Prix. Rīgā. Jā. Mēs dabūjām. Politehā. Vai Politehā, pareizi, pareizi. Politehniskajā institūtā, no tagad tehniskā universitāte, jā, kas tagad, jā, tā ir. Un Grand Prix jūs dabūjāt? Nu, tad vēl deva kaut kādas tur tās balvas. Man bija spogulis. Spogulis lielais, jā. Spogulis vēl joprojām vesels un nesaplīsis. Aleksī, mums jāizstāsta. Spogulis. Stūma mēbeles un čau spogulis. Stundīja, jā. Nu, tad jau tās Opus Pro tā kā speciāli bildēm par godu tāpa, jo kā daudzas grupas vai jūs jau bijāt kaut kur savās ogras pagrabos jau sākuši jau un kāda darbība? Nē, nu pirms tam jebkurā gadījumā ir darbība. Vajag sagatavoties, vajag uztaisīt. Mēs puši toreiz bija spēlējuši, kur filharmonija? Nu, ir bija grupa Opus, bet mēs speciāli tas nebija bildēm taisīts. Mēs Opus ietvaros jau bija izdomāts, ka veidos hardrock apvienību un... Opus bija tas, kas uz Zigmāša Liepiņš arī bija. Jā, viņš nebija pret, bāzes, viņš bija par. Un uz tās bāzes ir tik izveidots, vēlāk atnāca Aleks, pielikām klāt pro. Un tā līdz šeit dienā. Kas atnāca, tas atnāca. Bet Opus bija grupa, kur dziedāja Mirdza Zīvere un Imants Vanzovičs. Jā. Un tad jūs to alternatīvo projektu arī nodibinājāt, jā? Tieši tā. Un kā Aleksis piepulcējās jums? Nu, mēs meklējām, kas varētu dziedāt, jo dziedāja Vecgailes sākuma periodā, bet nu, bija pilnīgi skaidrs, ka jāmeklē ir... Nē, galvenais interesanti, es toreiz spēlēju bungas metronomā. Jā. Un dziedāju, kā tagad saka, firmu, jā? Jā, tā bija. Rock'n'rolls un ne tikai, un balādes un... Es skatos, vienreiz Hāris atnāca, otrais Hāris atnāca uz mūsu mēģinājumu. Mēs tur padzīvējām, viņš kaut kā tā jocīgi saka skatīties, nu pēc tam piedāvāja to visu kaut kā. Tā ir baigi jocīgi. Tā jocīgi piedāvāja. Bet tad vairs tu Opus Pro, tu jau vairs bungas nespēlēji? Vai viņi vēl joprojām spēlēja sākumā arī gan dziedājas? Bija gan mums variantu. Mums pat ir, man liekas, ka pirmajā diskā tu tur esi iespēlējis bungas vairākos gabalos. Varbūt. Bija tāda lieta. Tad šitajā dziesmā mīļa arī varbūt mēs dzirdējām arī... Tur tikai tamburīns. Tamburīns un lielā bunga. Tur vajadzēja taisīt tremolo un es to izdarīju. Jā, bet nē, bungas ar to es iespēlējis. To es atceros 100 punktu. Bet no labi, bet... Koncertos arī viņš spēlēja. Nu, ierakstā, tad to es vēl saprotu, un ja ģitārists dzied arī koncertā, tas ir tā kā normāli, ja? Bet kā pie bungām ar koncertā dziedāt? Nu, piezvaniet Filam Holmsam, viņš jums paskaidros, kā tas ir. Var. Tā var. Viņam vienkārši vienu puslotu Dacevičs domā par otru puslotu. Bet nu, kārtīgi tur mikrofoni jānovieto. Es tam parunāšu par puslodēm, jā. Nē, jau zini, kas ir bundzinieks, jo vienmēr sēž skatūs aizmugurē arī. Tad kaut kā tev tur īpaši arī jāizceļ, lai tev arī pamāna, kurš tas ir. Kad es dziedēju, tad visi stāvēja aiz manis. Es vilcīšu, protams. Nu, ja gribi, var redzēt. Nu, labi, tad tagad jums arī piepulcējies ir Artūrs, jā? Artūr var arī mikrofonā pateikt, jā, labi.
Un kas tagad dziesmas raksts? Jo Haris, es saprotu, ka tagad īsti ar savu grupu vairāk strādā, ja? Ar savu kolti, ja? Nu, bet nu, tagad Artūrs raksta, Aleks raksta. Mēs kopā ar Artūru kooperējamies. Obus, protams, turpina vēl aktīvu savu koncertdarbību vai tikai tagad tā aktīvu uz tev jubilēju sasprūjāties? Visu laiku iet. Visu laiku mums ir, bet nu, mēs tā... Vairāk vai mazāk, bet nu, Latvija nav liela, nav Krievija, liela valsts, jā, un mūsu stils arī nav tas, kurš iecēdīts pieģems vidējos slāņos. Ir normāli. Jā. Nu, es domāju, ka ir gan iecienīts. Es domāju, ka jums ir, man liekas, ka bezgalā daudz pielūdzēju un fanu, un man liekas, ka ļoti daudz ir tagad priecīgi, ka Opus Pro atkal. Sasprojušies un atkal pilnā sastāvā, vecajā sastāvā. Vairākos sastāvos. Harri. Vairākos sastāvos būs. Būs pats pirmais sastāvs ar Vecgaili, Guntoļieks, Upenieks. Iespējams, ka kādā no koncertiem, nu, būs gan tas, nevis iespējams, bet būs Zigmars Liepiņš arī uzspēlēs ar mums. Mm-hmm. Bet nezinām, kurā konkrētie. Mm-hmm. Tas lai paliek tā kā intriga drusītiņa. Zigmāram Liepiņam arī ir viena dziesma, jā? Tas Brīvība Baltijai arī tas kopā ar to mēs arī gribam nospēlēt ar viņu kopā, jā. Tas bija, man liekas, tas arī kaut kāds atmodas laiks, kad jūs arī, kad bija diezgan riskanti vēl tādu dziesmu dziedāt, vai nebija tā, jā? Es domāju, pēc tās dziesmas ir tie stalipinātie vagoniņi, kā viņi tur sauc bez logiem, tikai ar restītēm, vēdējis kaut uz Sibīriju. Nē, nekas, izdzīvojam. Nebija nekāds represijas pret jums, ne? Nē, nebija. Mm-hmm. Nu tad koncertu tūra sākās jau nākamajā nedēļā, ja? Jā, 4. martā, mm-hmm. Ādažos. Pirmais koncerts. Un tālāk? Vau, wow, un tagad no galvas es neatcerēšos, bet nu, man liekas, ka ir pilns internets reklāma ļoti laba. Tiem jau, kam interesē, tie var tur izsakot, jā. Labi, mēs pēc nākamās dziesmas es arī paskatīšos internetā. Un arī, lai mēs tomēr klausītājiem varam pastāstīt, vai ne? Nu, ēterā, nu, ka forši ir izstāstīti, ka viņi zina, piemēram, tajā un tajā vietā būs tajā un tajā datumā. Nu, tad apsties ātri, jā, nav līdz sarakstu. Nē, zini, mēs tagad dziesmu uzspēlēsim, tāpēc, ka mums ir arī tāda sadaļa kā Baibas Top 5. Baibas Top 5. Un Baibas Top 5. Šodien mēs, nu, parasti kāds 5 notikumus mūziķi komentē vai kaut kādus, teiksim, faktus no savas dzīves vai par kaut kādu konkrētu tēmu. Bet šoreiz tēma ir ļoti vienkārša. Ir īpaši, man liekas, jums vienkārši. Tās būs Opus Pro dziesmas, kuras jūs esat izvēlējušies un salikuši tādu top 5 niekā, ko mēs arī tad šodien spēlēsim un tad, ka mazliet arī pakomentēsim, ja? Labi? Piektajā vietā atceraties, kura dziesma ir ielikta? Labākie vārdi. Tas ir Artūra, jā? Tas ir, jā, tas vairāk tā kā uz manu periodu attiecās. Nu? Nu, es viņu izvēlējos tāpēc, ka tā ir viena no pirmajām, ar kuru es nācu pie šiem te grupas biedriem. Ar tā bībā noliekta galva un teica, ka man ir hīts. Un tad es rādu Aleksam, kas tas tās? Un tas viņš nedara nekā. Jā? Nu, tā nebija gluži. Protams, ka nebija tā. Bet tu tā, bet, jā? Bet, nu, protams, ka visi mēs vienkārši sanācām un es parādu ideju un mēs viņu... Tā bija viena no manām pirmajām, ko mēs ierakstījām. A, tu jau biji tajā grupā jau darbojies, vai tu vienkārši biji viņu fans un vēlējies kopā? Nē, mēs jau bijām paspēlējuši, protams, ka es jau tad, protams, tas, teiksim, tādu... Tur tā nevar vienkārši nākt un spēlēt. Protams, ka tur jāgatavojās. Kā nākstā reizies. Nav tik vienkārši, jā. Tur jāiekļaujās kolektīvā. Tā kā mājās ir jāmācās un jāmēģina mājās, jā? Bija daudz jāmācās, bija, jā? Protams, jā. Jūs esat tik nežēlīgi, jā? Nu, mēs esam konservatīvi. Vienkārši varbūt no malas izklausās viss šī lietiņa vienkārši. Bet, protams, tas ir par to runa, ka, teiksim, kāpēc arī Opus Pro dziesmas nespēlē, teiksim, ballēs. Nu, nedzird, teiksim, kad ir ballīšu brigādes, ka viņas nespēlē. Arī, īstenībā viņas ir vienkārši sarežģīti nospēlēt. Arī. Un mums arī nodziedāt. Un nodziedāt arī sarežģīti. Kurš ir riskējis dziedāt to, ko Aleks ir dziedējis kādreiz? Tur ir tas pārmējīgi. Vienīgi varbūt tava meita. Lai mēģina, protams. Lai mēģina, tas ir ļoti labi, protams. Tad pirmā šī dziesma ir tie labākie vārdi, ja? Jā. Pirmā debija šī ir, jā, kopā ar Opus Pro, un tad beigās tomēr pieņēma tevi, jā? Nu, tas sanāk, ja es esmu šeit, droši vien.
Nu, tad turpinājās sadarbība, un pēc tam laikam radās arī dziesma, kur un kā, ja? Nu jā, ar ko viņi ievērī... Tur ir tā, ka mēs piedalījāmies ar viņu muzikālajā bankā pagājušajā gadā arī. Labākie vārdi arī, man liekas, bija muzikālajā bankā. Man liekas, ka nebija viņa. Bija gan, bija, jā. Man liekas, ka bija. Bet nu kur un kā bija. Un, bet viņa iekļuva pašā sliktākajā vietā. Viņa palika precīzais strīpes un netika finālā. Tieši pirmā vietā es finālisti. Jā, tā ir visbriesmīgākā vieta īstenībā, jā. Nu, nē, tā ir tava tieši Artūra dziesma, kas tā nē, tam mēs ar Aleksu kopā viņu, jā. Un viņa tīri labi iet koncertos, mēs viņu aktīvi ļoti spēlējam, un kas svarīgi, kad arī, teiksim, visiem grupas biedriem viņa tā, nu, viegli, viņa viegli veļās, viegli spēlējās, jā, un arī publikai viņa patīk. Un, koncertos arī būs, jā? Spēlēsim, jā. Muzikālā banka Latvijas Radio 2. Arī dziesma, kas muzikālajā bankā bija, un arī, kā jūs teicāt, palika aiz strīpas, bet finālā tomēr iekļūt tajā fināla 25-niekā, vai ne? Iekļūt gan, es atceros, jo parasti arī finālisti nāk un šeit balso paši, nu, savstarpēji par dziesmām, par savu kolēģu veikumu. Un tad bija arī atnākusi Aija Andrejeva, un, protams, ka viņi tikai pa trīs dziesmām balso liek trīniekām. Protams, ka Aija Andrejeva šo dziesmu teica, ka šitā ļoti forša, un viņi ir izdzirdējusi viņu kaut kur. Es aizmirsu, kaut kur vasarā viņi ir gājusi un skanējusi skaļi pa logu vai kaut kur pa rādio, viņi to dziesmu izrēs. Viņi teica, tik labi sajūta, tik vasarīgi, un mans tēti tik forši dzied. Kā es dejoju, Ai, Andrei jau arī piedalīsies koncertos, taču, jā? Obligāti. Es ceru, jā? Jā, Haris arī māja ar galvu, jā? Viņa ir īstenībā tāds kā iniciators šo koncertu tik, mūsu tūris mūza. O, malācis. Man tas nozīmē, ka būs arī varbūt kaut kāda jauna dziesma arī Aijai. Tu jau arī Aijai esi viens no Aijas Hari hitu meistariem. Nē, nu jā, bet nu, es gribēju vēlreiz pateikt klausītājiem to, ka ja mēs varētu jau jaunu dziesmu uztaisīt. Varētu, bet tad mums nāksies atteikties no tiem hītiem, kas jau ir tapuši 30 gadu laikā, jo šis gadījums ir 30 gadu, tā jubileja gribas nospēlēt visus tos gabalus, kas ir bijuši, ja? Jo tāpat koncerts sanāk gandrīz vai tur pār divām stundām, un vienalga ir jāatsakās no daudziem hītiem, tāpēc, ka nevarēs vienkārši visu nospēlēt, tā koncertam jāilgst nenormāli ilgi. Es varu iedomāties, no cik daudziem hitiem jūs atteicāties tagad, lai top 5-nieku sastādītu. Protams. Jo te tikai 5 dziesmas skanējas, bet Artūrs teica, ka būs, ir viena jauna dziesma tomēr ierakstīt, jā? Ir tapusi mums arī, jā. Ir pat vairākas tā, bet nu, viņas mums tā. Lēni, bet pamatīgi nāk. Bet ir ieraksts kāds, tu mums ir, atsūtīsi. Jā, būs tuvākā laikā, jā. Bet klausītāji, esiet gatavi, būs mums drīz jauna dziesma, arī mēs gaidīsim ētrā arī muzikālajā bankā. Jā. Bet turpinām pāropas pro 30 gadu jubilēs tūri, un šī dziesma ir arī jūs topā, kā dziesma numuru divi gan ievietot. Es nekā trešo spēlēju. Tas nekās, jā. Elvas Brūna dzimene arī šī ir top 5 dziesma, ko paši mūziķi ir ielikuši. Nu, tad ir beidzot arī noskaidrots arī tūras koncertu, tas pirmās daļas saraksts, jā? Vai mēs varam izstāstīt pēc sādažiem, kur jūs vēl būsiet? Tā. Nu, 4. marts ir Ādažos, 10. marts ir Cēsīs, Vidzemes koncertzālē, 11. marts Jelgavas kultūras namā, 12. marts Liepājas Olimpiskā centra Roža zāle, 18. marts Brocāņu kultūras nams, 30. marts Ogrē, 16. aprīlis Latgalē Gorā, 22. aprīlis Smiltenē, 6. maijs Valmierā, 20. maijs Rīgas kongresa nams. Bet ar to vēl nebeigsies, būs vēl vasarā. Un pēdējais, cik es zinu jau no koncertiem, mums ir 18. novembrī Dobelē. Skaistas valsts svētkiem tieši arī, jā? Tieši tā, jā. Tāds riktīgs koncertu maratons būs. Nu jā, 16. gads paies Opus Pro 30 gadu zvaigznājā. Brīnišķīgi. Droši vien, ka kaut kur jau vēl daudz biļetes noteikti ir nobeigts, bet kaut ko jau vēl droši vien, ka vēl var dabūt, vai ne? Cerēsim. Domāju, ka var, jā. Vai tad, nu,
būs tā, ka nevar papildu vietas pielikt. Būtu jau labi, ja būtu papildus vietas aizņemtas. Ja? Jā, jo koncerta izmaksas ir diezgan pamatīgas, jo gatavojās ļoti krāšņas gaismas. Jā. Oh, arī, tad jā, būs pārsteigumi. Arī nevar pateikt, no kurā no koncertiem tas ir, lai arī atkal intrigu sagulāt, būs pirotehnika. Izmaksas ir diezgan pamatīgas. Jā, jā. Oh. Tā kā nākat un pērkat biļetes, lai mēs neiekrītam mīnusā. Bet es nozīmē, ka katrs koncerts mazliet atšķirsies. Protams, jā. Mēs nezinām, kuri no viesiem piedalīsies. Mm-hmm. Drīzāk arī, ka mums pašiem ir interesanti, kurā no koncertiem, piemēram, atbrauks Muravejs, jā, vai kad būs Kolti, vai Žēņa atbrauks. Nu, mēs nezinām, mm-hmm. jā. Bet Aija būs visos koncertos, jā? Nu, mēs jā, tā ceram, jā. Nu, kā tad bez mūzes iztiksim? Kā ar tām dāvanām? Te par visu laiku dzied, Aleks, paldies par dāvanām. Mēs gaidām visu laiku. Kurš te nāk uz dzimeni bez dāvanām? Bez dāvanām, jā. Tā jocīgi. Kauns. Jā. Dāvana būtu tā kā obligāti, jā? Protams. Jā, gribētos. Labi, mēs turpinām ar vēl vienu dziesmu no jūs top 5-nieku. Un šī dziesma, man liekas, arī pirmo reizi muzikālajā bankā Ventspilī parādījās Aija ar Aleksu kopā. Jā, tā bija, jā? Toreiz viņa vēl bija Aiša. Tu runāji tā, kā neviens. Tu smaidī tā, kā neviens. Tas tik super, un man pilnīgi žēl, ka man ir jāiet tālāk, jo muzikāla banka jau tūlīt šodien beidzās. Vēl viena dziesma tikai ir palikusi. Tad, nu šī bija tā dziesma, jā, kur parādījāties jūs kopā, jā, ar nu, savu jā. Meitiņu mazo. Pirmoreiz mēs parādījāmies ar meitiņu, viņa vēl bija, kā viņa sauc, Tanī... Aiša viņa šovā, bija. Šovā, fabrika. Fabrika, jā, un... Mēs Krastmalā, mēs izvilkāju viņu, es dabūju no mēģiņa atļauju, izvilkāju viņu no turienes un Krastmalā startējām ar šo dziesmu. Ā, tad tur bija tas pirmais skaņojums? Nē, nekā viņies, tu nes. Tu jā, Krastmalā, jā, pareizi, tu nes. Muzikālā bankā ar šo dziesmu mēs bijām kā viesi. Jā, kā viesi, jā. Bet to tu un es jau tev ir arī atņēmusi, jā, to dziesmu, man liekas, kaut atņēmumu. Kā tā. No mazās bērnības. Nervus. Veselību un tā tālāk. Nu tad mēs vēl ar pašu pēdējo dziesmu, lai ir tūras titula dziesma, arī Rozā Lietas ir tūrē nosaukums, jā? Nu tā ir izdomāts, jā. Neapnieks spēlēt visu laiku tās dziesmas jau pazīstamas un tik garas koncertas. Nā, mēs nedziedam, dziedi jau uzreiz publikam, mēs to nedaram. Vienkārši, jā? Nu protams, jā. Mēs zinu. Arī šīs dziesmas, lai arī cik grūtas publika ir viss samācīsies, jā. Ko viņi pa naktīm dara? Mācās vārdus, tik es saprotu. Jā, tātad arī šī ir top 5-nieka dziesma, būs pro... Kā mums pietrūka laika, jo mums tik daudz dziesmas vajadzēja nospēlēt. Vai pagarināt redzību, tad nāk opas pro. Bet nu koncerts, tad es riktīgi zinu, būs uz stundām četrām apmēram tā varētu būt, jā? Nu, to diez vai var kāds izturēt. Nu, divas stundas tas ir optimāli. Viņš runā par klausītāju. skaņa būs ļoti, ļoti labā, gaismas būs fenomenāls. Es domāju, koncerts arī būs interesants. Tad tiekamies. Pirmais koncerts 4. martā jau nākamajā nedēļā, sestdienā, jā, tas ir? Nē, tas jau ir piekdienā nākamajā. No laikam kaut kā kalendārā nes pastījies šodien. Piekdienā, tas ir piekdienā. Jūs neesat galīgi sagatavojušies atnākuši uz banku. Kas tur ko gatavēt? Mums ir menedžers, viņš visu laiku gatavojas. Ne, datumus ne dienas, zināt. Atbrauc autobusu, savācīs. Jā, mums visu pasaka noliek priekšā. Uz bļodiņa zelta, tā kā nav problēma, jā. Mums ir labs menedžers tūris. Labi, bet mēs arī tātad gaidām jauno dziesmu, jā, Artūr? Jā. Varbūt pat nākamnedēļiem? Es centīšos, jā. Labi, saki jums paldies, un lai forši izdodās tūri. Paldies, paldies. Tā.